Kurš teica, ka jauniešiem interesē tikai dators un spēlītes? Nav tik traki. Ir vēl jaunieši, kam interesē arī mopēdi, un ir pat tādi, kam interesē satiksmes noteikumi. Iedomājieties, konkursā Gribu būt mobils šogad piedalījās 2500 skolēnu no 6. līdz 8. klasēm. Jau 8. gadu mēs mēģinam uzrunāt jauniešus, kuri ir tikko noslēguši jauno satiksmes dalībnieku skolu. Tātad viņi 4. 6. klasi ir pavadījuši mācībās kļūt par topošajiem velosipēdistiem, un te viņiem ir brīvlaiks. Nē, nebūt nē, mēs piedāvājam arī viņiem turpināt mācīties, jo divriteņu transporta līdzekļi ar motoriem tā ir iekārojama lieta, un likums jau atļauj no 14 gadiem izmantot šos transporta līdzekļus. Bet tā kā neviena autoskola nepiedāvā viņiem mācību procesu, tad kaut kā jau pie zināšanām ir jānonāk. Un, protams, ka daudz labāk, ja viņi to dara pēc noteiktas sistēmas, mērtiecīgi un kvalitatīvi. Tādēļ šī konkursa uzdevums ir mācīt jauniešus, kāda ir atšķirība, ja mēs braucam bez motora vai ja mēs braucam jau ar motoru. Kā ceļu satiksmē piedalās tie, kas brauc ar velosipēdiem, kā tie, kas piedalās jau ar mopēdu. Tieši pirms nedēļas notika konkursa fināls, kur no vairāk kā 500 skolām tika noskaidrota pati labāk. Finālā tikās 7 jaudīgākās skolas. Valau, stop! Atstājies! Kur tad tu? Mazliet pabraukājos. Bet vai tu zini, ka braukt ar velosipēdu ceļu satiksmē pastāvīgi atļauts personai, kura sasniegusi 10 gadu vecumu un kurai ir velosipēdu vadīšanas tiesības? Bet kur tad lai es braucu? Tu droši vari vizināties dzīvojamās zonās un māju pagalmos. Un te no jums pirmais trīnieks. Trešajā vietā Limbažu novada Pāles pamatskolas komanda Crazy Girls. Otrajā vietā Ilūkstes pirmā vidusskola komanda Lauksaimnieki, bet pirmajā vietā Alūkstes novada Strautiņu pamatskolas komanda Strauti 1. 2014. Gada labākā satiksmes drošības skola arī ir Strautiņu pamatskola. Tātad tas jau ir likumsakarīgi, ja skolas, kuras uzvar kādā no mūsu projektiem, ir augšgalā arī, ja mēs novērtējam viņus pēc punktiem. Komandas bija tikti pacentušās un mājasdarbos pat izveidojušas mācību filmas. Komanda kapteiņiem bija atsevišķi cīņas pirmās palīdzības sniegšanā. Pārējiem bija jāzina satiksmes noteikumi gan teorijā datorā, gan praksē ceļu schēmās. Bet uzvarētājiem tiks brauciens uz zinātnes parku Spektrum Vācijā. Nākamais konkurss, kurā var piedalīties jau vidusskolnieki, saucas gada jaunais autovadītājs. Un tajā var piedalīties visi vidusskolnieki, kam ir mācību braukšanas atļauts.